Leģenda vēsta, ka baronam Bēram ieteikts, ja gribi būt vesels un stiprs, cēl savu māju Popes kalnā. Barons tā arī darījis, un gadsimtiem ilgi viņa dzimta pārvaldījusi Popes mūžas zemes līdz pat jūrai. Pirms 3 gadiem, paralēli festivāla vārti idejas dzimšanai, veidojās un tika dibināta biedrība Popes mūža. Sastapām viņus pavasara talkas laikā. Man patīk, mēs praktiski tā, cik esam valsts locekļi, cik mums ir viedokļi. Un šajos, neteiks strīdos, bet diskusijās arī rodās vislabais, vispozitīvais, ko mēs vēlamies savā pagastā sasniegt, savā ciemā. Nu, tas man apmierina pat ļoti. Es gribētu teikt, ka tie ir bijuši intensīvi 3 gadi, un kā pa kalniem, un kā pa lejām. Nu, apmēram tā, kā mēs sēžam un skatāmies, ir kalni un dziļas gravas. Tādas ir īstenība arī tās manas sajūtas, bet tā, protams, ka nu, pat mēs šo pavasaru redzam, ka šeit pat Pilskalnā pat notika zirgu sacensības pirmo reizi. Ar autobraucēju te rīko pasākumus, un ja kādreiz te kalnā, nu ne kādreiz, bet 90. Gadu nogalē un 2000. Gadu sākumā, uzkāpa vien tie, kas te dzīvoja un tā par ratam, tad tagad tas lēnām atgriežas tajā intensitātē un tajā apdzīvotībā, kā tas ir bijis kādreiz. Tad nāk cilvēki, staigā, notiek pasākumi un kalns es ar to domāju, Pilskalns, Estrāde, nu, Mūža, ne tikai tieši šo vietu. Tas ir mans tas vislielākais gandarījums par šiem 3 gadiem. Vietā, kur zvaigznes ir tuvu, kalns ir augsts. Pēdas paliek pie zemes. Caur saknēm un koku zariem sirds ar debesīm sarunājas. Šī vieta ir manas mājas.